Esiet sveicināti otrdienā, kas šajā nedēļā ir pirmā darba diena. Kā tā pagājusi turpmākajā pusstundā? Savāktī 10 000 parakstu iniciatīvai, kas paredz atteikties no pensiju aplikšanas ar iedzīvotāju ienākumu nodokli. Saimas atbildīgajā komisijā skaidro, ka par šo jautājumu domāts jau sen, taču ietekme uz budžetu būtu bijusi pārāk liela. Šajā reizē iespējams būs cits risinājums, lai nodokļu slogu pensionāriem samazinātu. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Iniciatīvai parakstus vāca Raivo Jutāns. Ikdienā ar pensijām, nodokļiem vai politiku nav saistīts, bet viņš skaidro, ka no sūri pelnītajām pensijām ieturēt ienākumu nodokli nav nedz pareizi, nedz ētiski. Pēdējā pilda bija tas, kad atnākot no aptiekas mamma pastāstīja, ka vien pensionāri nevar nopirkt zāles. Vienkārši viņi palūdz aptiekāri, nu tad iedodiet lūdzu vienu tāfelīti meitiņu. Jā. Viņi nevarēja būtībā nopirkt tā, nerunājot par pārtiku, nerunājot par to, ka ārsta apmeklējums ir no 45 līdz 50 un 55 eiro. Paraksti ir. Tagad iniciatīvu skatīs Saimā, iespējams jau nākamajā nedēļā, un nodos to izvērtēšanai Sociālo un darba lietu komisijai. Komisijas priekšsēdētājs gan mums uzreiz norāda, ka šī nebūtu nav pirmā reize, kad šī ideja ieceļo Saimas gaitiņos. Ja viņu realizē, es esmu konceptuāli par to, bet ar to tad ir jārunā ar finanšu ministriju, kāda ir ietekme uz budžetu, un es domāju, ka ietekme uz budžetu būtu diezgan iespaidīga. Pie šī paša argumenta iepriekšējās reizēs iniciatīva arī apstājusies. Jautājām finanšu ministrijā. Jā, fiskālā ietekme ir. Piemēram, nākamgad no ienākuma nodokļa ieņēmumi no pensijām varētu sasniegt teju 140 miljonus eiro. Finanšu ministrijā skaidro, ka vairākumā Eiropas Savienības valstu iedzīvotāju ienākumu nodokli ietur no pensijas. Bet izņēmumu vidū gan ir Lietuva, bet tas nenozīmē, ka nodoklis nav jāmaksā. Vai nu, teiksim, no algas pirms sociālmaksas veikšanas vai arī tad, kad izmaksā pensiju, nodoklis ir nodoklis. Arī pašas iniciatīvas iesniedzējs piekrīt, ka iespējami citi risinājumi, bet tad jābūt diskusijai. Un mērķis ir reāls ieguvums pensionāriem. Šeit nevar pieiet ar Excel tabulas pieredze. Šeit vajag tiešām pazemināt nodokļus, lai tiešām arī šis apgrozījums ir. Un tik un tā, tā nauda jau viņa pēcgalā tik un tā nonāk valsts kasē. Saimas atbildīgajā komisijā pauš, ka pie viena galda sēdinās visus. Gan iesniedzējus, gan pensionāru pārstāvis, gan finansistus. Andra Bērziņa vērtējumā ir alternatīvas. Drīzāk, es domāju, kad varētu dabūt to, ka pacelt neapliekamo minimumu, pakāpeniski celt augšā neapliekamo minimumu pensijām. Jautājām arī pensionāru federācijā. Kopumā iniciatīvu vērtē kā absolūto maksimumu, kuru tic, ka realizēt būtu sarežģīti. Pensionāru federācija kā alternatīvu varētu piedāvāt arī pacelt neapliekamo minimumu un pielīdzināt to minimālajai algai. Pēc izskatīšanas komisijā jautājums atgriezties balsojumam Saimā varētu septembrī. Dāvids Frenfelds, Sergejs Sergejevs, Latvijas televīzija. Darba uzņēmumu reģistra galvenās valsts notāra amatā sāka Laima Letiņa. Iepriekš viņa guva vienbalsīgu valdības atbalstu šī amata ieņemšanai. Tieslietu ministre Inese Lībiņa Egnere uzskata, ka Laima Letiņa ir augsta profesionāle ar plašu skatījumu un pieredzi. Tā uzskata arī viņa pati. Iepriekš Letiņa 4 gadus darbojās Finanšu nozares asociācijā, bet vēl pirms tam bija juriste Tieslietu ministrijā. Par savu stipro pusi viņa atzīst pārēju no valsts darba, uz privāto sektoru un vēlāk atgriešanos ar jau plašākām zināšanām. Viņa uzsver, ka ir jāturpina iesāktais. Domāju, ka šobrīd diezgan droši var justies gan uzņēmuma reģistra darbinieki, gan klienti, jo ar lielu revolūciju es noteikti nenāku. Jau nospraustie uzņēmuma reģistra mērķi modernizēt esošās informācijas sistēmas, lai rezultātā piedāvātu reģistrācijas procesu tiešsaistē, kas bet būtības ir paveicams ikvienam viegli, ērti, digitāli, arī būs mans galvenais mērķis un uzdevums. Pēc Letiņas domām, visi darbi un uzlabojumi ir vairāk jāvērtē no klientu skatpunkta, un to var attiecināt uz visām valsts iestādēm. Taču jādomā arī par to, kā padarīt efektīvāku darbinieku darbu.
Izmaiņas arī Valsts vides dienestā. Valdība apstiprinājusi vides dienesta ģenerāldirektora amata kandidātu Andri Ķēniņu, kurš dienestā jau guvis pieredzi ģenerāldirektora pienākumu izpildītāja amatā. Ķēniņš uzvarējis konkursā uz šo vakanci un šodien, uzrunājot ministrus, izcēla plānotos darbus. Ķēniņš norādīja, ka viens no galvenajiem uzdevumiem būs mazināt dienesta administratīvo slogu. Savukārt ministri aicināja pievērst uzmanību tam, kā salāgot valsts ekonomikas attīstību ar vides prasību ievērošanu. Dienesta vadītāja vieta kļuva vakanta pēc tam, kad iepriekšējā ģenerāldirektore Elita Baklāne Ansberga darbu atstāja pagājušajā vasarā. Aizvadītās brīvdienas dienesti vērtē kā darbīgas, bet salīdzinājumā ar citiem gadiem mierīgākas. Laikapstākļi šajās lieldienās mūs ir lutinājuši, un iedzīvotāji pārsvarā svētkus pavadījuši dabā, lai baudītu pirmo pavasara siltumu. Tas redzams arī dienestu statistikā. Turpina Aleksandra Straume. Tieši ar siltajiem laikapstākļiem un tikko sākušos motosezonu saistīta lielākā daļa neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta izsaukumi. Lai gan NMPD lieldienu brīvdienas vērtē kā mierīgas, dienests saņēmis aptuveni 1500 zvanu dienaktī, no kuriem ap 900 bijuši izsaukumi. Katru dienu neatliekamās medicīnas palīdzības dienesta medicīna nākās doties uz ceļu satiksmēs negadījumiem, kur bija iesaistīti motobraucēji un viņi bija guvuši dažādi rakstura traumas. Tāpat bija gadījumi, ka cietušo vidū bija arī bērni. Tās bija dažādas traumas, kas saistītas ar atpūtu. Savukārt Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests brīvdienas vērtē kā darbīgas. Kopā tika fiksēti 267 izsaukumi. Nu, galvenokārt, protams, šie izsaukumi bija saistīti ar kūles ugunsgrēkiem. Jāsaka tā, ka tieši kūles ugunsgrēku statistika arī sastāda to lielāko daļu. Diemžēl arī ugunsgrēkos bija cietušas personas, šī gadījumā tās ir 2 cietušas personas un arī tikai izglābtas 7 personas. Arī valsts policija šīs brīvdienas vērtē kā mierīgas. Policija pastiprināta strādāja no 29. Līdz 1. Aprīlim ieskaitot to. Vairāk darbs tika orientēts uz šim masveida autovadītāju pārbaudēm. Kopā tika pārbaudīti vairāk kā 20 tūkstoši autovadītāji. Šīs pārbaudes tika veiktas izlaicīgi mainot šīs dislokācijas vietas, gan apdzīvotās vietās, gan ārpus apdzīvotām vietām. 4 dienu laikā par autovadīšanu alkohola reibumā kopumā aizturēti 57 vadītāji. 17 no viņiem nebija braukšanas tiesības. Savukārt 4 vadītājus pieķēra braucot narkotisko vielu ietekmē. Aleksandra Straume, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija. Bet pēc brīvdienām šajā rītā galvaspilsētā bija ļoti slikta gaisa kvalitāte. Pavasarī tas nav nekas īpašs, to var izraisīt vairāki faktori. Gaisa kvalitāte izpelnījās lielāku uzmanību, jo to pasliktināja arī smilšu putekļu mākonis no Saharas tuksneša Āfrikā. Plašāk par to vēsta Hartos Orševskis. Gaisa kvalitāte pasliktinājās jau kopš lieldienu brīvdienu sākuma, taču vakar un šodien tā ir sevišķi zema un vairākas reizes pārsniegusi normu. Šajās dienās līdz Latvijai nonākusi gaisa masa ar Saharas smilšu putekļiem, taču tie nevis rada piesārņojumu, bet galvenokārt uzkrāja to. Šī gaisa masa ir tāda, kas uzkrāja piesārņojumu pār 10-100 metru biezā gaisa slānī šeit uz zemes, un tad mums nākas to elpot. Un lielākā daļa piesārņojuma ir no lapu dedzināšanas, zaru dedzināšanas, atkritumu dedzināšanas dārzos, kas diemžēl notiek, arī grillēšanas, kas brīvdienās bija ļoti daudz, un pilsētā joprojām ir netīras ielas, kā mašīnas sāk braukāt, gaisā paceļās putekļi. Toms Brīcis uzsver, arī piesārņojuma līkne norāda, ka gaisa kvalitāte cietusi nevis no atnestajām smiltīm, bet gan vairāk no vietējo iedzīvotāju darbībām, jo piesārņojums sasniedz virsotni rītos un pēcpusdienās, kad cilvēki ir visrosīgākie. Uz iedzīvotāju dalību piesārņojuma radīšanā norāda arī Rīgas Stradiņa universitātes profesors, uzsverot, ka tas ir liels risks veselībai. Fiziski veseliem cilvēkiem tā ir tāda vairāk neērtība un interesants fakts. Protams, jāuztraucās ir cilvēkiem ar kroniskām slimībām, nu pamatā plaušu un sirds asinsvadu. Tiem, protams, ir visvairāk. Viņš aicina iedzīvotājus, it īpaši hroniskos pacientus, nenodarboties ar fiziskām aktivitātēm ārpus mājas. Jo fiziski vairāk mēs strādājam, vairāk mēs ielpojam, vairāk ir attiecīgi putekļi plaušās, grūtāk tikt no viņiem vaļā.
Taču dodoties ārā, noderīgs var būt respirators. Profesors aicina vēl šodien nevēdināt telpas un mājās lieku reizi savākt putekļus, lai to būtu mazāk. Taču ar šo piesārņojuma vilni ilgi jāsadzīvo nebūs. Situācija drīz uzlabosies. Faktiski šodien tā normalizējas jau Kurzemē, un mēs to ļoti labi visi ar saviem deguniem jutīsim. Jau rīt gaiss būs daudz svaigāks, augstāks, mitrāks. Pie mums būs ienākusi gaisa masa no Skandināvijas, tīra, svaiga un bez tendences uzkrāt piesārņojumu. Viņš arī norāda, ka Saharas smilšu putekļu mākoņu atnākšana nav nekas neparasts, un tā notiek jau sen, taču par to nav runāts. Parasti gan šie smilšu mākoņi ir augstāk atmosfērā un izpaužas kā lietavas. Tādas, pēc kurām uz automašīnām paliek putekļi un apģērbs kļūst netīrs. Artūrs Olševskis, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija. Un ar dienas notikumiem īsumā turpina Gunārs Dūzis. Latvijā pēc 2030. gada gaidām straujāks elektroenerģijas patēriņa pieaugums. Līdz 2029. gadam patēriņa pieaugums gaidāms mērens, ko stimulēs elektroenerģijas izmantošana transportā un apkurē, kā arī vispārējais labklājības pieaugums. Patēriņa bremzēs energoefektivitātes uzlabošanās, demografiskās situācijas pasliktināšanās un mikroģenerācijas attīstība. Patērētāji mazāk elektroenerģijas saņems no tīkla, dodot priekšroku lokāliem ģenerācijas risinājumiem. Tas minēts augstsprieguma tīkla pasūtītajā pētījumā. Valdība pārdalījusi finansējumu sekmīgā Eiropas Savienības fonda infrastruktūras attīstības projekta īstenošanai ārstniecības iestādēs. Finanšu pārdala attiec uz Stradiņas slimnīcas A2 korpusu būvniecību, Rīgas autrumu slimnīcas stacionāra ārstniecības nodaļa atjaunošana, kā arī traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcas, kas ieguldīs līdzekļus mugurkaulu ķirurģijas pakalpojumu attīstībā. Valsts atbalsts lauksaimniekiem īstermiņa aizdevuma veidā palielinās no līdzinējiem 40 līdz 60 eiro par pamata atbalstam pieteikto hektāru. Atbalsts tiek piešķirts, lai lauksaimniekiem ļautu stabilizēt naudas plūsmu brīdī, kad nepieciešam apgrozāmie līdzekļi lauksaimniecības darbības nodrošināšanai. Latvijā ražotām olu, zivju un gaļas produktu precēm mazumtirdzniecības piegādes ķēdes posmā tiek piemērots vidē lielāks uzcenojums nekā ārpus Latvijas ražotām precēm. To konstatējusi konkurences padome. Tā aicina iepircējs arī mazumtirgotājs neizmantot savu iepirkumu varu ļaunprātīgi un nepārkāpt godīgas tirdzniecības prakses aizlieguma likumu. Aprīlī vērsīs uzmanību nepieciešamībai uzlabot cilvēku ar autismu dzīves kvalitāti. Šodien tiek atzīmēta Vispasaules autisma atpazīstamības diena. Aprils ir autisma atpazīstamības mēnesis visā pasaulē. Tās mērķis – veicināt izpratni par šķēršļiem un diskrimināciju, ar ko saskars cilvēku ar autismu, kā arī aicināt īstenot viņu cilvēktiesības visās dzīves jomās saskaņā ar ANO konvenciju par personu ar invaliditāti tiesībām. Helsinku priekšpilsētā Vantā skolā notikusi apšaude. Šāvējs bija viena 12-gadīgs audzēknis, kurš vienu skolas biedru nogalināja un divus ievainoja. Somijas policija ziņo, ka nogalinātais un ievainotie arī ir 12 gadu veci. Šāvējs pēc policijas ierašanās aizbēga, bet likumsargi pēc gandrīz pusstundas viņu aizturēja. Skolēnam aizturēšanas brīdī joprojām rokā bija šaujamierocis, taču viņš nepratojās un padevās policijai. Par uzbrukumu izteikušās arī Somijas amatpersonas. Šaušanas incidents Vantas skolā mums ir satriecis. Man nav vārdu, kā to raksturot. Tas, kas šokē visvairāk, ir vecums, kādā ir gan upuri, gan šāvējs. Jāsaka, ka pārāk daudz jauniešu, pat katrs trešais, cieš no dažādām mentālām problēmām kādā savas dzīves posmā. Mums jāiejaucas daudz laicīgāk šādos procesos. Kas attiecas uz šo uzbrukumu, mēs to ļoti rūpīgi analizēsim un vēlāk izdarīsim secinājumus. Sākt izmeklēšana apsūdzībās par slepkavību un slepkavības mēģinājumu. Taču varas iestādes nesniedz plašākus komentārus par iespējamiem sodiem, jo bērniem, kas jaunāki par 15 gadiem, Somijā nav krimināla atbildības. Arī šāvējs neatrodas apcietinājumā, bet ir sociālā dienesta uzraudzībā.
Izraels raidītajā triecienā Gazas joslā nogalināti 7 humanās palīdzības misijas darbinieki. Viņi darbojās organizācijā World Central Kitchen, kas Gazas joslā piegādā pārtiku. Upuru vidū ir arī ārzemnieki. Notikušais radīs plašu rezonansi pasaulē, un vairāku valstu un organizāciju vadītāji pieprasa tūlītēji notikušā izmeklēšanu. Vairāk stāsta Kristaps Vanaks. Mēs zaudējām savus brāļus un māsas. Ar šādu paziņojumu šodien klajā nāca organizācijas World Central Kitchen pārstāvi. Pēc viņu ziņām bojā gājušo vidū ir pilsoņi no Austrālijas, Polijas, Lielbritānijas, ASV un Kanādas. Palīdzības organizācijas auto iekļuva Izraēlas gaisa uzlidojumos. Lai arī auto bija aprīkots ar bruņām un arī darbinieki bija bruņuvestēs, tas viņus neglāba. Izraēlas politiskie un militārie vadītāji izteikuši līdzjūtību un paziņojuši par izmeklēšanas uzsākšanu. Mēs rūpīgi pārbaudām notikušu apstākļus, lai saprastu, kas un kā notika. Tiks uzsākt izmeklēšana, lai pārbaudītu šo nopietno incidentu. Tas ļaus samazināt risku, lai tādi notikumi vairs neatkārtotos. Taču citi pasaules valstu un organizāciju pārstāvji izsaka sašutumu par to, kā šāda traģēdija varēja notikt. ANO Pasaules pārtikas organizācija ziņo, ka pārtikas misija, kas iekļuva novējošajā uzlidojumā, bija saskaņot ar abām karojošajām pusēm, un auto bija marķēts, lai to jau no tālienes varētu atpazīt. Šī bija ar šo komandu saskaņota misija, tā bija dekonflikta misija. Šis termins nozīmē, ka abas puses zina, ka misija ieradīsies un abas puses tam ir piekritušas. Auto bija ļoti labi marķēts, bija pavisam skaidrs, ka tas ir organizācijas auto. Pārtikas palīdzības organizācija World Central Kitchen paziņojis, ka uz laiku aptur savu darbību Gazas joslā. Tā bija liels palīgs karadarbības zonā palikušajiem civiliedzīvotājiem, jo no pērnā oktobra izsniedza vairāk nekā 42 miljonus porciju. Vairāku valstu vadītāji, kuru pilsoņi ir starp bojāgājušajiem, uzstāja uz notikušā apstākļu tūlītēju izmeklēšanu. Esmu šokēts un apbēdināts dzirdēt par palīdzības darbinieku bojāēju Gazā. Mēs steidzami strādājam, lai noskaidrotu notikušu apstākļus, taču šobrīd manas domas ir ar upuru ģimenēm un draugiem. Karadarbībā Gazas joslā iesaistītas simtiem dažādas humanās palīdzības organizācijas un tūkstošiem to darbinieku. Pēc ziņu aģentūras BBC apkopotās informācijas, Gazas joslā kopš oktobra bojā gājuši 196 palīdzības darbinieki. Kristaps Vanaks, Latvijas televīzija. Tatarstānas republikā, Krievijas federācijā, notikuši bezpilota lidaparātu uzbrukumi dronu rūpniecības uzņēmumam. Avots Ukrainas aizsardzības ministrijas galvenajā izlūkošanas pārvaldē, ziņu aģentūrai Union, vēsta, ka tā bijusi Ukrainas drošības dienestu īpaši gatavota operācija. Avots izlūkošanas pārvaldē ziņo, ka rūpniecības uzņēmumu kompleks bija īpaši maskēts pret gaisa uzbrukumiem un aprīkots ar pret gaisa aizsardzības sistēmām. Taču pēc rūpīgas izlūkošanas informācijas iegūšanas radās iespēja uzbrukt. Kā vēsta Unijana, uzņēmumā tika montēti kamikadzes droni Shahed, kuru sastāvdaļas Krievijai piegādā Irāna. Krievijas medija ziņo, ka rūpnīcai uzbrukuši 3 droni un ievainoti 7 cilvēki. Vēl viens lidrobotu uzbrukums Tatarstānā notika naftas pārstrādes rūpnīcā. Tajā izcēlies plašs ugunsgrēks. Avoti aģentūrai Unijana ziņo, lai sasniegtu Tatarstānu, kas atrodas aptuveni 1000 kilometru no Ukrainas robežas, uzbrukumus veica ar Ukrainas tāldarbības droniem. Bet kārtējā palīdzības krava Ukrainai, kas ir ļoti gaidīta, tur šodien nosūtīta. Šai palīdzības kravai Latvijas iedzīvotāji ziedoja Ziemassvētku gaidīšanas laikā, un saziedots tika pietiekami, lai darba pilnas rokas būtu vairākus mēnešus. Akcijā Zvaigzne Austrumos iedzīvotāji ziedoja līdzekļus gultu izgatavošanai. Tās ražo šeit pat Latvijā. Līdz ar daudzajām gultām, kuras nonāk skolās, baznīcās un palīdzības centros, nosūtīta arī pārtika. Paldies visiem, kas esat ziedojuši, paldies visiem, kas esat citādi atbalstījuši, kas esat arī sociālos tīklos rūpējušies, lai ziņa dodās tālāk. Paldies! Un līdz ar to tagad trešdien jau būs noliktavā Polijā, un no turienes līdz aprīļa beigām četrās kravās kopā arī ar pārtikas vedumiem nonāks četrās pilsētās Ukrainā.
Akcija Zvaigzne austrumos ar šo kravu nebeidzas. Jau tagad vākti ziedojumi un komplektēta nākamā pārtikas krava, kuru plāno sūtīt ceļā maijā. Šim mērķim var ziedot ar pārskaitījumu uz konta numuru vietnē Zvaigzne austrumos, maksājumu uzdevumā norādot pārtika Ukrainai. Pēc skandāliem par seksuālās uzmākšanās gadījumiem vairākās augstskolās Rīgā šis jautājums aktualizēts arī citviet. Valmieras tehnikumā plānots nedaudz mainīt ētikas kodeksu, bet Vidzemes augstskolā rīkotas sarunas ar studentiem un pedagogiem. Turpina Miks Kuncevičs. Daudz Valmieras izglītības iestāžu uzrunātie studenti atzīst, ka viņas pārņēma šoks, izdzirdot par seksuālās uzmākšanās skandāliem Rīgā. Reakcijas noteikti bija šokējošas, un tas noteikti nav tas, ko mēs sagaidām šajā brīdī, arī skatoties uz tādu mūsdienīgu augstākās izglītības vides mācīšanos un studiju vidi. Aptaujas nav veiktas, bet mūsu studenti, teiksim tā, ļoti uzticās Viesa valdei, līdz ar to, ja ir kāda problēma, viņi droši nāk pie mums, viņi arī raksta ēpastus, ja ir kādi notikumi un kaut kas tāds noticis. Gan tehnikumā, gan augstskolā norāda signāli par pārkāpumiem saņemti nav. Tomēr pēc notikumiem Rīgā noritējuši sarunas. Mums ir gan izveidot šī trauksmes celšanas sistēma, tātad visas kārtības un veidlapas ir gan izstrādāts, gan arī publicēts. Tās ir pieejamas gan darbiniekiem, gan arī studējošajiem ētikas nolikums, iekšējās kārtības noteikumi. Savukārt Valmieras tehnikumā vēlreiz izvērtēts tās ētikas kodeks, kā arī situāciju un rīcību izrunāt ar pedagogiem un citiem darbiniekiem rosināt arī pašus kolēģus vērst jauniešu uzmanību uz riskantu situāciju izvērtēšanu. Mēs izvērtējam iespēju iekļaut atsevišķu normu, kas skar tieši ētikas principus un tikumības principus. Patreiz šī ir bijusi cauri un kompetence, bet iespējams, jā, kad mēs aktualizēsim arī iekšējo normatīvu aktu, lai īpaši vērst uzmanību uz līdzīgu situāciju atpazīšanu un iespēju novēršanu. Mācību iestāžu pārstāvi saprot, ja tikt saņemt trauksmes zvanu no studentiem, rīcībai jābūt ātrai un nepārprotamai. Tad iespējams, ka tas būtu ētikas komisijas jautājums, bet ja ir situācija, kur ir nepieciešams iesaistīt ārējās institūcijas, tad, protams, vēršanās tiesības sargājušās institūcijās. Tas tāds teorētisks algoritms, kas līdz šim nav nācies pielietot. Nu, mēs iedarbinātu visas tās sistēmas, kuras mēs esam šeit augstskolā izveidot. Tātad to es arī esmu apsolījusi, ka tātad raganu medības mēs pavisam noteikti neuzsāksim nevienā no šiem gadiem, tad vienmēr ir jānoskaidro lietas apstākļi un vienmēr ir tātad tiešām jābūt bāzei, uz kuru tad mēs arī pieņemam šos lēmumus. Bet... Students sarunā ar LTV atzīst, ka savas mācību iestādēs jūtas droši, bet arī zina, kā rīkoties, ja pamanītu riskantu situāciju. Miks Kuncevičs, Dāvi Cieviņš, Latvijas televīzija. Pirms 35 gadiem Krāslavā domu biedru grupa virs aptiekas ēkas pacēla sarkanbaltu sarkano karogu. Okupācijas laikā tā bija liela uzdrošināšanās, taču vietējos mudinājusi cerība par brīvību un neatkarību. Viņu piemērs rosinājis arī citviet pacelt karogus. No šis notikums ir piemērs par uzdrīkstēšanos cīņā par savu valsti. Turpina Marta Puzāka no Latgales reģionālās televīzijas. Tāpat kā šodien, arī pirms 35 gadiem šajā dienā pēc 50 gadu nebrīves tika pacelts sarkanbalts sarkanais karogs. Tādējādi krāslaviešiem apliecinot vēlmi būt par saimniekiem savā zemē. Roslavā paceļt karogu, tas nav, teiksim, kā paceļt karogu Andrupenē vai Dagdā. Par ko? Par to, ka Roslava stipri atšķiros no poriem pirmkārt. Izjautāju ziņā, tie ir praktiski krīviska pilsēta. Pirmā laikā varbūt tas simbolizēja, ka brīvība ir pavisam tivai. Tas varbūt simbolizēja, ka jau tik sagaidīts brīvības saulākts. Vēl nedaudz agrāk, 19. martā, karogs tika pacelts arī Dagdā, taču tam sekoja nepatīkami notikumi, tumsas aizsegā tas tika norauts un saplēsts.
Diemžēl nakts aizsegā karoks tika norauts, un viņu atrada rīta pusē mēbuļu fabrikas strādnieki. Tas bija saplējis un iemests Narūtas upē, un tad tika dota ziņa uz Krāslavas LTF nodaļu, un naktī ar mašīnu tika atvests jauns karoks no Krāslavas. Šis notikums nemainīja iedzīvotāju pozīciju, un pēcāk sarkanbaltsarkanais karoks tika pacelts arī Izvaltā, Skaistā, Andrupanē un citās Krāslavas rajona apdzīvotās vietās. Taisni jaunokai paaudzē, taisni školānim, ir jovuica jostosta par to laiku, kad brēvēba, natkrēba, natika ilikta mūsim plaukstos, kā ķēra vierteba, kas tika izcīnieta, I es domāju, ka tas ir katra cilvēka pienākums sorgot savus valsts, savus valsts nātkrēbu. Jā, kur sarkanbaltu karugu ieraudzie krīva laika, Jēzus Marija, tas skaities anti prettautiski un sarkanbaltsaltīs karugs tas bija vēlākos slepenība. Padomju laikos okupācijas varas iestādes aizliedza sarkanbaltsarkanā karoga izmantošanu. Tiem, kuri to darīja, tika pakļauti represijām. Latvijas nacionālajam sarkanbaltsarkanajam karogam ir sena vēsture. Tomēr, neskatoties uz draudošajām nepatikšanām, daudzi slēpa gan karogus, gan priekšmetus un literatūru ar nacionālo simboliku. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Šodien, 2. aprīlis, ir aktiera Evalda Valtera dzimšanas diena, un jau par tradīciju kļuvis, ka šajā dienā Kuldīgas rāslaukumā notiek svinības. Cienastā tēja un aktiera iecienītie auzu pārslu cepumi, bet līdzi jāņem labs garastāvoklis. Tā tas bija arī šodien, mākslinieka 130 gadu jubilejā. Kuldīgā viesojās arī Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Kad pirms 130 gadiem planītas tagadējā Kuldīgas novada Kurmāls pagastā piedzima Ēvalds Valters, laima viņa šūpulī ielika gadsimtu garu mūžu, darba mīlestību, gudrību, nelokāmību, drosmi, patstāvību, nepiemirstot arī humoru. Vienā vārdā pateikt, kas bija Ēvalds Valters, neņems neviens. Kādam aktieris, kādam dzejnieks, strēlnieks, tulkotājs, bet joprojām cilvēku atmiņās dzīves. Nu, Valterīšu dzimšanas dienā tikšanās vieta ir nemainīga. Kuldīgas rātslaukums, kur ir vides objekts. Tējas tās ir kopā ar Ēvaldu Valteru. Un katrs te aicināts ar savu tējas krūzi. Man ir tās krūzi cik daudz. Man meitas katru gadu atved citu. Šī man šogad bija manā lieldienu galdā. Nu, tad es paņēmu viņu. Zaķītis tomēr vēl šodien arī var lēkāt. Ja. Nu, nodzīvot 100 gadu un tādu vēsture viņam. Tā kā tic, esmu citu tautiet ierā, bet es skatos jūs latviešu filmu un vēsture. Man patīk. Viņa seja jau ir fascinējoša jau. Un visa tā gaita un tā uzvedība, tas jau pilnīgi nu, pievēlt. Vai ne? Tu var būt sānis, bet kad ierauk, Valterīts! Par savu bērnības un jaunības pilsētu Kuldīgu mākslinieks savulaik teicis, es tik ļoti mīlu Kuldīgu, ka man vajag tikai pateikt vārdu Kuldīgu, un es jau esmu laimīgs. Tāpēc šai pusē arī atradis savas lauku mājas ostus, kurus turpina viņa dēls Raits. Es atceros, ka viņš fiziski strādāja līdz pēdējiem brīdim. Viņa nebaidīja darbs, neskatoties, ka bija aktieris un literāts un tūkoja, viņam ļoti patika celt akmeņus no zemes ārā, audzēt, stādīt. Savās atmiņās dalījās arī jubilāra teātra krustdēls aktieris Jānis Paukštello. Tā procedūra, kad pieņem teātrī un tu kļūsi kādam vecākam aktierim krustdēls un viņš tev krustdēls, Valdēžs man iedeva maizes kukuli un balzāmu pudeli. Viņš teica, Jāni, balzāmu pudeli tavai veselībai un maize, lai tev būtu. Darbs. Viņš teica, ja tu būsi vajadzīgs, tu tevi atradīsi pat meža vidū. Jubilējas gadā pārizdot arī grāmata Ēvalds Valters – Gadsimts cilvēkā, cilvēks gadsimtā. Tā veidota kompaktāka un papildināta ar Lijas Guļevskas interviju ar Ēvalda Valtera dēlu Raitu. Vienu es varu pateikt īsts latvietis. Ja? Tās pašas tautas dziesmas četras rindas ir absolūts Ēvalda Valtera kods. Man pieder vai ne tēvu zem ar visiem tīrumiem, man pašam kungam būt man pašam arājam. Dzimšanas dienas ballīte Kuldīgas novadā noslēgsies ar piemiņas istabas atklāšanu.
uzstāšanu Kurmālas pagastā, bet Evalds Valters pie sevis aicina šeit katru dienu. Un joprojām spēkā ir ticējums, ja kopā ar viņu iedzers tēju, tad vismaz 100 gadi ir garantēti. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrunds televīzija. Bet pirms atvadām ieskatīsimies vēl putnu ligzdās. Latvijas dabas fonds beidzis ik pavasara darbus, lai pēc ziemas atjaunotu un izvietotu tiešraides iekārtas pie ligzdām. Šīm tiešraidēm seko miljoniem skatītāju daudzviet pasaulē. Šajā sezonā varēs vērot īpaši daudz ligzdu – 13. Dažās jau sildu olas, bet citās vēl tikai gaida atgriežamies otru pusīti. Temata turpina Judīte Čunka. Šī ir jauna tiešraide no jaunas zivju ērgļu ligzdas. Tā atrodas Kurzemē un ornitologiem zināma jau 20 gadus. Ļoti ainaviska, ierīkota vecas priedes galotnē. Abi putni atgriezās lieldienās un uzreiz ķērās pie mītnes atjaunošanas. Tuvākajās dienās sadarbībā ar Rīgas mežiem dabas fonds sāks jaunu tiešraidi no vēl vienas melnās tārķa ligzdas. Šobrīd ir skatāma ligzda Ogres novadā. Stārķis Ogris šodien sagaidīs draudzeni. Vai būs īstā, nav 100% droši. Bet kavēties nedrīkst, jo aprīļa otrajā pusē olām jau būtu jābūt. Jo vēlāk izdeja olas, jo mazāk iespēja, ka jaunie putni pārziemos pirmo ziemu. Kā uzsver Jānis Ķuze, melniem stārķiem Latvijā jau ilgstoši ir ļoti sliktas ligzdošanas sekmes. Ir pamats uzskatīt, ka problēma ir barības trūkums vasaras otrā pusē, vasaras vidū, kad ligzdā ir jaunie putni, kad barību vajag visvairāk. Un viens no iespējamiem skaidrojumiem ir saistīts ar meža meliorāciju, jo proti laikā, kad putniem barību vajag, šie grāvi sausā laikā stāv sausi un attiecīgi tur iespējas atrast barību ir tuvu nulēm. Tikmēr pie baltiem stārķiem, fāzes un volta, šobrīd valda idille. Taču novērojumi liecina, ka miers var būt mānīgs, var uzliesmot konfliktu ar konkurentiem, greizsirdības scēnas un attiecību kārtošana, kas var beigties ar perējuma bojāju. Bet Durbes novadā jūras ērglene Milda jau silda olas, kas šķilsies maija pirmajās dienās. Rudenī smagā ligzda nokrita jau trešo reizi un bija bažas, vai Mildai būs kur perēt. Taču ērgļu pāris īsā laikā uzbūvēja jaunu mītni. Tiesa gan es viņiem nedaudz piepalīdzēju, es tajā nestabilajā egles galotnī pārliku pāri. Tās pašas egles nolūza šo galotni, kas tur iespējams jau 20 gadus bija nostāvījusi iekārusies zaros. Putniem veidojās jau stipri stabilāks pamats ligzdas būvēšanai. Mildai ir jauns dzīves biedrs. Pirms lieldienām Latvijas dabas fonds izziņoja balsošanu par to, kā saukt šo ērgli, un nolemts saukt par Hugo. Šajā sezonā varēs vērot 13 ligzdas. Tik daudzu kameru uzturēšana prasa lielu darbu un līdzekļus. Mums būs viena pilnīgi jauna suga, par ko es šobrīd vēl neko neteikšu, bet cerams, ka tuvākajās pāris dienās arī tā abu skatāma. Ligzdu skatījums skaits gadā ir 4 līdz 5 miljoni. Tiešraides pētniekiem dot plašāku ieskatu par to, kas notiek ligzdošanas laikā, bet skatītāji kļūst zinošāki par norisēm dabā. Judīte Čunka, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija. Bet par norisēm kultūrā pēc brīža pastāstīs kolēģi kultūra ziņās. Ar labvakar! Svētdien kultūrdevā viesosies kinorežisors, vienīgais kandidāts uz Latvijas kultūras akadēmijas rektora amatu Dāvis Sīmanis, kura